stipri ilgu laiku nesāktu interesēties, kas ir tāda līdzatkarība, kur var saņemt palīdzību. Tad te beidzot ir noticis kaut kas, tas mērs ir tik pilns, sirds ir tik pilna, ka man beidzot vajag pastāstīt kādam par to. Parasti tas pagrieziena punkts ir bijis informācijas iegūšana. Es beidzot kaut kur internetā izlasīju, vai es beidzot man draudzēm pastāstīju, ka tā ir problēma, ka tā ir slimība un ka ir kaut kāda risināšanas veidi, kas tur ir piemēroti un ka varbūt man viņi var noderēt. Ir divi varianti, vai nu es pie tās galējās robežas tomēr saku uz pēdējo enerģijas piciņu un eju prasīt palīdzību, vai nu es absolūti padodos un nolēmju sevi iznīcībai. Palīdzības meklēšana, lai atbrīvotos no līdzatkarības, ir apgrūtināta tieši pašas slimības dēļ. Līdzatkarīgais redz savu iedomāto pasauli sev apkārt, kurā viņš visu kontrolē, kurā nekas slikts nenotiek. Viņš skatās ar tādām kā rozā brillēm uz pasauli. Un vienam pašam ir neiespējami tās brilles noņemt nost. Līdzatkarīgā pasaulē valda tāds hauss, ka pat meklējot palīdzību, viņš neapzinās, ko tieši vajadzētu mainīt. Taču svarīgākais ir tas, ka viņam ir pieticis spēka griezties pēc palīdzības. Tā kā es sāku interesēties par līdzatkarību un tur lasīt grāmatas un lasīt internetā un doties uz tām grupām, pašā sākumā es gribēju atrisināt to, lai mana mamma vairs nedzer. Jo man likās, ka es to varu izdarīt. Man pagāja pietiekami ilgs laiks, kamēr es sapratu, ka diemžēl manos spēkos nekādā veidā nav to ietekmēt, jo ne es blakus varu nosēdēt, ne alkoholu tur liet ārā un meklēt. Un, tas to būtību absolūti nekādā veidā neietekmē. Tas, ko viņam gribās izdarīt līdzatkarīgajiem, izmainīt savu pašsajūtu caur citiem cilvēkiem, ko viņš sev uzstāda par noteikumu. Tad, kad tu beigsi dzert, es būšu laimīgs. Un realitāte ir tāda, tad, kad tas otrs beidz dzert, līdzatkarīgais laimīgs nekļūst. Ja līdzatkarīgais nav sācis risināt savas problēmas un runāt par sevi, viņam būs grūti palīdzēt atkarīgajam. Vispieejamāk palīdzību var saņemt līdzatkarīgo sapulcēs. Tās ir grupu terapijas nodarbības. Šajās sapulcēs es ieraugu pirmkārt to, ka es neesmu vienīgais, kam ir šī problēma, kad ir vēl vesels bariņš ar cilvēkiem, kam ir tāda problēma. Otra lieta, ko es ieraugu, ka viņi spēj runāt par šo problēmu un ka viņi izdzīvo spējot runāt par to problēmu un pat viņiem paliek vieglāk. Varbūt es arī varu sākt mēģināt runāt par to. Jā, tad bieži vien vienkārši nevar īsti saprast, no kura gala vispār sākt šķetināt to visu muģekli vaļā. Un tad ir ļoti noderīgi, kad ir vienkārši palīdzība no malas vai arī, ja ir iespēja tikties ar tādiem pašiem bēdu brāļiem, kā tu pats, un vienkārši godīgi aprunāties, kā ir, kā tu jūties, ko darīt un ko tu dari nepareizi. Turklāt vērojot citus, stāstot par savu līdzatkarību, man atverās acis. Es ieraugu tos punktus, par kuriem es savā dzīvē esmu bijusi akla. Noder arī psihologa vai psihoterapeitu palīdzība. Kur viss arī notiek caur atbalstu, caur sarunu, tā bildes likšana kopā par to, kas ir noticis. Atbrīvošanās no līdzatkarības notiek pakāpeniski. Vispirms svarīgākais uzdevums ir realitātes ieraudzīšana. Ieraudzīt bildi sev apkārt bez rozā brillēm, kas tur īsti notiek. Nākamais solis ir ieraudzīt sevi tajā bildē. Ko es tur daru un kā es jūtos katrā situācijā. Kādas ir manas sajūtas, jo līdzatkarīgais parasti to nezina, kādas ir viņa sajūtas. Viņš ir ļoti kompetents par otru, bet ne par sevi. Un trešā lieta ir būvēt robežas ap sevi apkārt. Saprast, cik daudz es varu un cik daudz es nevaru. Uzsākot ceļu ārā no līdzatkarības, cilvēks pamana pārmaiņas. Man pašai dod tādu pārliecību, kad kaut ko es varu izdarīt. Pašai dod pārliecību par sevi, kad arī par sevi ir jādomā, jo citādi, ja es pati netikšu ar sevi galā, tad ar otru jau nekādi. Un vēl arī tādas zināšanas par atkarību kā tādu. Gan paklausoties, kā citi tiek vai netiek galā, arī no tā var pamācīties kaut ko. Un tādas zināšanas tiešām, tādas teorētiskas zināšanas. Jo, kad tur runā ar dzīviem cilvēkiem, tas ir savādāk nekā izlasot grāmatā.
Rodas fantastiska atvieglojuma sajūta. Ir vairāk enerģijas, ir vairāk laika visu kaut ko izdarīt. Jā, īstenībā man ļoti apmierina šī situācija, kad es atbildu viena pati par sevi un saviem bērniem. Un kad man nav tā kā jāpaļaujās uz citu cilvēku, kuram tas ir pilnīgi vienaldzīgi. No līdzatkarīgajiem mēs ļoti bieži dzirdēsim to, ka man nekam nav laika, un viņam tiešām objektīvi nekam nav laika. Tad tas laiks tiek iegūts. Tiek iegūts laiks un iespēja rūpēties par sevi. Kad es sāku iet uz grupām, es saprotu, kad nav vērts, kad man nav vērts viņu mainīt un kad man jāvelta vairāk laika sevi. Agrāk man likās, ka es to neesmu pelnījusi, ka man visu laiku jāpalīdz viņam. Ja es rūpējos par sevi, es kļūstu laimīgāks, es kļūstu apmierinātāks uz dzīvi. Es spēju pa īstam priecāties, es spēju pa īstam mīlēt, es spēju nodibināt īstas atvērtas attiecības ar otru cilvēku. To tu vienkārši redzi, ka tu neesi viens pats, ka tu neesi unikāls, tev nav vienreizējas problēmas, kuras nav nevienam citam. Tas problēmas ir diezgan līdzīgas, un tie cilvēki viens otram var palīdzēt un ieteikt un kaut ko vai atbalstīt. Vai vienkārši ir, citreiz ir vienkārši labi, ka tu vari aiziet un pastāstīt. Bāc, man mamma atkal norāvās, 2 nedēļas nedzēra, un tā atkal jau plūsts jau 5. dienu. Viena no vissvarīgākajām atziņām, ko gūst šādās grupās. Tev nav jāatsakās no savas dzīves, nav jākļūst par otru cilvēku atkarības vergu. Vienkārši kaut kādā momentā es sapratu to, ka man nav jēgas bendēt savu dzīvi, tādēļ vien, kad viņi dzer, un piedāvājumu es to nekādā veidā nevaru ietekmēt. Pakāpeniski līdzatkarīgais iemācās paskatīties uz savu dzīvi savādāk, analizēt notiekošo bezkaislīgāk un izdarīt pareizākus secinājumus. Svarīgākais, uz ko ir jāsāk koncentrēties, ir uz sevi. Sākt aizdomāties, kā es visā šajā situācijā jūtos. Uzdot savu jautājumu, vai es tiešām esmu laimīgs šeit, vai manai laimē kaut kas traucē vai netraucē. Kas tieši traucē. Un ja pirmais, kas nāk prātā, mans vīrs ir regulāri piedzēries, vai varbūt viņš dzer reizi mēnesī tikai, bet viņš sastrādā tādas lietas, ka man ir kauns par viņu. Un tie atslēgas vārdi ir manas jūtas par to visu, kas notiek, kurām vajag ticēt, pēc kurām vajag vadīties, jo tās ir tās, kas mūs nekad nepievils. Tad sajūt, ka es esmu purvā, bet tad es vismaz esmu pieķērusies pie kāda koka gabala, un man vismaz tā galva ir virs ūdens, un es vismaz redzu, ka kaut kas cits dzīvē notiek apkārt, un ka nav tā, ka viss dzīve griežās tikai ap to, ka vai mamma šodien dzēra, cik daudz viņa dzēra, vai tu atradi pudeles mājās, neatradi, vai viņa bija uz veikalu, vai viņa pamodās. Tāds viss kaut kādi jautājumi, kas kādu laiku iepriekš man bija, mums un mūsu radiniekiem bija galvenā saruna tēma un viens no galvenajiem satraukumiem un tam līdzīgi, tad vienkārši šobrīd, jo es vairāk uzzinu par to līdzatkarību, man augstāk tā galva no tā purva ir. Protams, es no tā purva es ārā netieku un man nav ne jausmas, kad es no viņa tikšu ārā, bet vismaz galva ir ārā. Es domāju, ka būs labi, jo tā cīņa jau nav tāda tik bezcerīga. Jo šī līdzatkarīgo grupa dod ļoti daudz pozitīvu domu un arī tāda pārliecība, ka tu dari pareizi un tiešām, ka viss būs labi.